Amerikas Savienotajām valstīm zaudējama 2-7 ceturdaļa finālā. Dan, cik grūti bija šī spēle? Ja gurīgi nebija nemaz tik traki. Viņi, protams, ļoti labi spēlēja uzbrukumā, daudz lumētas veidoja, bet viņi arī mums daudz lumētas iedoja, bet diemžēl nerealizējām un pēc tam viņi pārņēma to spēli. Kāds bija arī treneru uzstādījums šajā mačā, kā pret Ameriku vajadzēja spēlēt? Galvenais, mēs koncentrējāmies uz pirmajām minūtēm, labi iesāka spēle, kā arī mēs to izdarījām. Diemžēl nenoturējāmies viņam līdz visai spēlē. Pats noslēdz U20 čempionātu, vairs nevarēs spēlēt pēc vecuma nākamgad. Ko tu novēlētu U20 izlases čaļiem? Veiksmi un galvenais, lai viņi kāpā visas spēles kārtīgi, jo, kā mēs redzējām šodien, šogad, viena spēle var izšķirt visu un vienā spēlē izdāja kārtīgi gatavs un tu esi ceļojā finālā. Nevar neuzprasīt pat taviem diviem vārdu gūmiem. Varbūt var mums izstāstīt un sevišķi pat otro, kas bija ļoti skaisti vārdi. Jā, otrā tur sanāca labi iepauzēt un tad jau liels paldies jāsaka Kevinam, kurš vārdu tas vārdu acis nosadza un tad vienkārši tikai vajadzēja dabūt tripu vārtus. Un pirmie vārdi? Pirmie vārti vienkārši jāmat vārdsargiem galvu. Kas vispilgtāk tev paliks atmiņā no šī pasaules čempionāta, tāda viena lieta varbūt var nosaukt? Gan jau uzvara pār Vāciju, jo tas sākums nebija tas labākais, un tad uzvara pēc Vācijas bija ļoti emocionāli. Paldies un lai izdodas! Paldies!